Lielbritānijā ierasts, ka visas atbraukušās Latvijas amatpersonas tiek sagaidītas ar pozitīvām emocijām. Taču šoreiz Latvijas vēstniecībā pulcējās arī tie, kuri vēlējās pateikt paldies tieši premjerministrei. Esmu citas orientācijas cilvēks, un šobrīd Latvijā tika pieņemts arī partneru attiecību likums beidzot. Un es domāju, tam lielu roku arī pielikuši mūsu jaunā valdība. Šī premjerministra ir varbūt viena no pirmajām premjerministrēm, kura strādā arī, es jūtu to, ka manā labā, tā es varētu teikt. Man ļoti patīk viņas darbība sociālajos medijos, kas manuprāt uzrunā ne tikai manas paudzes cilvēks, bet arī jaunos cilvēks. Esmu dzirdējis no jauniem cilvēkiem, ka tas parāda viņas cilvēcību un arī visas valdības cilvēcību, kas ir viens no mēķiem, lai uzrunātu, ko tad dara valdība. Ne tikai sēž uzvalkos un skaistajās kleitās, bet arī dara un parāda savu darbību dzīvē. Tikšanās noritē neformālā gaisotnē, premjerministrei sasveicinoties un aprunājoties ar katru personīgi. Bija ieradušies gan latviešu organizāciju pārstāvji, gan dažādu nozaru profesionāļi un uzņēmēji. Es esmu uzņēmējs Londonā, bet man ir vismaz 4 cilvēki strādā no Latvijas un arī no citām valstīm. Un es gribētu vairāk uzzināt par to, kā es varu algot cilvēkus un palīdzēt ar to arī Latvijai vairāk. Bet arī man ļoti patīk strādāt ar latviešiem. Sadarboties mums tāpat darba kultūra, es viņu ļoti labi saprotu un tā ļoti patīkama. Un tāpēc es vairāk gribēju uzzināt, vai ir gaidām kādu atvieglojumu. Kā pieņemt darbā no ārzemēm un tā, kā mēs varam būt noderīgi darba tirgu. Es nu pat atgriezos no Toronto dziesmu sākiem, kas bija lielas latvietības zīres, un tur bija daudz jauniešu, kuri varbūt tuvāko 5-10 gadu laikā nesaist savu dzīvi ar Latviju, un es premjerē vaicāju, kas ir viņas vēstījums šiem jauniešiem. Un īsumā viņa atbildēja, ka jā, droši ceļoju pa pasauli, bet vienmēr Latvija būs šeit, jūs gaidīs. Vienmēr būs garšīga grupmaize, garšīgas ēdienas vecmammas vai vecvecāku mājas, kurās atgriezties. Un tas vēstījums, ko es saņēmu no piemēras, bija, ka lai arī kur mēs būtu visakvār pasaulē, vienmēr būs vieta, kur atgriezties un kur mūs gaidīs. Daudz izmantoja iespēju nofotografēties pie Latvijas karoga. Vēlāk premjerai dodoties projām, uz brīdi tika apturēta satiksme Londonas ielās. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.